Valmieras teātrs esot pirmais piedāvājis režisoram Regnāram Vaivaram vajadzīgo 14 aktieru komplektu un lielo skatuvi, tāpēc tieši tur šovakar pirmizrāde piedzīvos vienu no šobrīd visbiežāk Eiropas teātros uzvestajām krievu dramaturga Ivana Viripājeva lūgām apskurbušie. Vaivara tulkojumā tā pārkristīta par klusa nakts dzēra nakts, un ar šo izrādi režisors debitē arī kā scenogrāfs. Protams, ka tā ir kaut kāda parafrāze par klusa nakts svētu nakts, ja, jo es no tās lūgas cenšos vilkt maksimāli daudz ārā to garīgumu. Es saskatu šajā darbā tiešām tādas kvalitātes, kas jau ir gandrīz pielīdzināmas Dostojevskim. Un Dostojevskis ir viens no maniem mīļākajiem autoriem. Interesanti, ka visi 14 aktieri izrādē apspēlētajā naktī atveido galveno lomu. Katrs no viņiem iejūtas inteliģenta, bagāta un ļoti iedzēruša cilvēka ādā. Te nav šitas te, kas ir parasti, ja, ka nē, nekas tāds. Es domāju, ka tas ir autoram tikai līdzeklis, lai radītu tādu situāciju, kurā cilvēki tiecās pēc Dieva, pēc iespējas mainīt savu dzīvi. Ir tā, ka cilvēkiem sakrājās kaut kas, un viņi pat nezin ikdienā, ka viņiem tas sakrājies. Ir tas viens brīdis, kad tas viss nāk ārā, un tā ir šī nakts. Režisors uz Valmieru līdzi paņēmis arī daudz jaunu dvesmu. Viena no neprastajām izrādes idejām ir 12 lapušu biezā programmiņa avīze, kurā izrādes aktieri ļaušies vēl kādam radošam eksperimentam. Piemēram, Strats intervēja biļešu kontrolieri. Es vienmēr esmu visu mūžu gribējis parunāt ar cilvēku, kurš kontrolē biļetes autobusā un kāda ir dzīves filozofija, un tas viņi redzēja. Izrāde ir īsts pārbaudījums arī Madaras Botmanas veidotajiem kostīmiem. Ņemot vērā to, ka es raudu pietērīju kūdru, man tas neliekas īpaši šmucīgi. man tas liekas normāli, bet ņemot vērā, ka mēs esam 11 aktieri, un ja visi 11 aktieri ir slapi un ar zemi, tad varētu būt teātra meitenēm, kuras tīra gaiteņas ļoti nepatīkami brīži. Režisors ir pārliecināts, ka šī ir viņa labākā izrāde, un traģikomēdija Klusa nakts, dzēra nakts ir iespēja daudziem ieraudzīt sevi un sev būtiskus jautājumus no malas. Zane Brikmane, Oto Ailts, Latvijas televīzija.